Čau visiem! Visi zin, ka noteikti pasaules čempis, bet šodien Latvijas izvedes spēles nolēmu atnākt te paskatīties fanu tiltī. Jā, jo nekam tā ir pirmā reize kopš 19. Gada, kad es ten atnāku. Es zinu, ka te būs laba atmosfēra un viss pārējais. Galvenais, lai mūsē jūs sarauj! Sarauj, sarauj! Latvijā! Dāmas un kungi, lielais hokejs Latvija, Čehija, mūs īpašais viesis Dons, fotogrāfējieties, prasiet autogrāfus vienkārši. Jā, ceram, ka spēra būs aizraujoša. Ceram, tu lūsai iedos tiem Čehiem pa dirsu. Vēlāk mūcējām galvenais ļoti tāds spēles sāksies! Jāuzmanās no šiem spēlēm, bet tikai netika. Ir šo sezonu uzsēdzotījis arī Viešijā, Vašingtons fanklubā, ar augi pēc 15 spēles aizsēdienas. Šitā nevajag! Atveram šo ritmu, bet pastam nekam nopīt ritmu tieši uz nūjas. Tāda saspēlēta kombinācija tieši... Sāgauj! Tās nav 2 minūtes! Tiešām jau! Trešajā periodā kā no tāds... Latvijā! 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 Davai, davai, davai! Davai! Bjāt! Kļūdamies! Bjāt! Bjāt jau 1-0 Čehijas labā! Zatorna, jā! Tiek pirmais pie ripas un apspēlē Merzlīkinu. Lai atsit ripu tieši za formu uz nūjas, kur mamcits nepārīs mazāk minūtes. Jācai, ka izturēsim. Skaidrs, kā mazāk. Izturēsim šo mazāk. Protams. Pārstāvējās! Bļāt! Sarāvumu. Bļāt! 2-0 jau. Var teikt, 5 ļoti meistrīgi hokejisti visi. Mazāk! Lielu pieredzi. Čeki izmanto savu vairāk. Nosrinkoja. Kā notika? Nosrinkoja! Un žēl, jā, nu šeit parāda savu meistrību. Jā! Latvijā! Izdodas iet zonā, varbūt šoreiz cietās. Izdodas paskatīt par greičītas. Vīdi arī izdara metien un Elmirs Vikins sargātojos vārtos un ļoti ātri. Čeki panāk jau 3. Nu, ļoti vienkāršā situācijā, it kā jau ļoti labi sagaidījām pretinieks neitrājās. Epizode vēl nebija beigusies. Jā, mītīs tās, ka ir zināma bija pret. Jā, pagaidām šī spēle. Ja nebūtu partners, nevies uz tālu vārstu, bet mēs pats pa vārtiem ļoti labā situācijā. 13 minūtes aizvadīt. Netien attiecība 12-3 par labu Čehijai. Jā, jūs dzirdējāt paši. Kreči vienatienā. Vienkārši mūsu ir dzirsā. Lai lauku. Dzirsā. Jūreiz mērķi vārtiem Herlis un vārti. Bjāt! 4-0! Un meisterīgi Herlis apspēlē mūsu aizsargu. Pirmais spēlējās galīgā dzirsā, galīgā ulīnā. Červenkā. Īsi rezumējot šo periodu. Sējās. Koneks jau labi. 4-0. Kā teikt? Jā, tas jau pat kā uz zāks. Viena daļa to cilvēkiem jau iet mājās. 7 minūtes, kurš mēs nogulējām, bet tas ir tāds pats turpinājums. Viena daļa cilvēkiem iet mājās. Esam saspēlēts. 5-0 būt! Vienā periodā. Vīdi maina malu. 5-0 būs. Čehijas spēlētāji. Vīdi vēl atrod gan. Grēčī piespēlēs tukšiem vārtiem 5-0. Tīvasī Bostonas maini. Turpi nubiļot. 5-0. Maina malu un palas ir nepiesaktas.
Pirmās periodas rezultāts. Jūsu emocijas pēc pirmā perioda. Reku Robins stāsta visu, ko jāzina. Apsaukies būs YouTube. Nu, domāju, jā, būs. Es domāju, jo pirmais periods ļoti negatīvs, jā, bet nu, es ceru, ka mums ir savāksies. Jā, savāksies. Vai ir jāmaina vatsaks? Mēs tikai bet nu, tomēr mēs bet reši vārdu, mēs visi zinām, ka mēs mainīsies tikai pēc 6-0. Vajag dot iespēju. Vajag dot iespēju Širovam tagad. Bet es nesaku, ka mēs Dīkins ir viņas komandas iegājas. Tomēr, nu... Kurš ir sliktākais spēlētājs šeit? Mēs ir komandas spēlētājs un mēs nevaram pateikt, kurš sliktākais. Hokejs ir komandas spēle. Visi sūdi. Tas nav visi. Aizsardzība ir liela bedra. Nu, nē. Es vienkārši pasaku, kā tā ir. Jā, piekrīt to, ka mēs baigi daudz kļūdamies savā zonā tīpaši. Pirmanis mūžas. Latvijas. Jā, jā. Diemžēl, bet nu, mēs esam šeit, mēs atbalstam Latviju. Mēs ceram, ka tas mainīsies ir divi periodi priekšā. Būs comebacks! Visi mūsu rokās. Čeki apstāsies otrajā periodā. Kā comebacks būs? Kāpēc mēs trīs vārts iemtīsim? Divus. Mēs tā padosim labākie! Otrajā periodā iestis trīs. Būs viets trīs. Sausā mēs nebāt seši trīs pārts. Paldies! Otrais periods 0-5. Mums ir vārtsāk maiņa jau notikušas. Elvis aizsūtīts uz benčīšu. Bench sēdēt. Bet īstenībā trīs momenti, realizācija nulle. Jau, jau, iefilmēju. Kā te ies divīts? Kā te ies divīts? 6-0 būs no itās. Mēs priesājamies par to, ka iedeva 2 minūtes čekiem beidzot. Būtās aiz vārdiem. Atbildi par vārdiem. Davai. Šis ir vārdiem. Ir 3-3, jā? Apanojiem. Šitani ir daudz interesantam. Šitā ir rindīgi labi. Davai! Davai, izriec viņus! Viņi ir divi! Izriec viņus! Go! Trīs, četri, ja? Vai viens nul? Starp periodu interviju. Kas ir jādara, lai mūsai gūtu vārtus? Mums vajag pastrunāku. Mums vajag balceru. Un mums vajag cīņu sporu. Mums vajag jāglu. Mums vajag jāglu. Jā, mums vajag jāks mat gols. Viss? Cīnies, cīnies. Mums vajag L. Viss atslēgs. Jā, jā, viss atslēgs. Pūles, pūles, pūles. Pūles. Jā! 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 Latvijas viens. Bet!
Pēc mās patīk, maks rezultāts ir. Nekā 5-0. Pēdējās ofensīvas, bet... Kaut pa cenšās izdarīt, bet... Černoks. Pirmais periods hoņa, otrais periods robāt, trešais periods pagaidām izsir. Jā, daudz piesardzīgi spēlē, un tieši spēlē. Būsim godīgi. Spēja Vikens, Vēlslēkens ir išķiršanas. Ļoti grūti spēlē. Palūsa un nākamajā spēlē. Jā, būs godīgs. Kaut kā jau pieminam. 5-1. Nu, godīgi sākot. Šis bija paredzams, ka 5-1 būs. Cerams uz rītdienu. Cerams, ka būs rītdienu. Vienmēr jābūt tā. Nu ko? Mans kopvērtējums ar šai spēlē ir vairāk ar minuszīmi nekā pluszīmi, jo aizvadījām vienu sūdīgu periodu un divus labus periodus, bet mūsējiem nav jāguļ pirmajā periodā, jāspēlē no spēles sākuma. Jā, prieks par to, ka vismaz vienus vārds guvām. Jā, tās mans īsais rezumē. Ja tev patika video, like, comment, subscribe. Jā. Давай, тихо.